Pietura, Peter Tirkus. Pietura, Esperanto Ilo.
pietura – Olimpiskais centrs. Nākamā pietura – Metalurgs. Nākamā pietura – Zemnieku iela. Nākamā pietura – Brīvības iela. Nākamā pietura – Satiksmes iela.
pietura – autobusu parks. Nākamā pietura – cukuriņš. Nākamā pietura – pagrieziens uz Grīzupes ielu. Nākamā pietura – Nākotnes iela. Nākamā pietura – Mežmalas iela.
pietura Tosmare. Pietura, laboratorijas iela. Pietura, Lazaretes iela. Pietura, trešā pamatskola. Nākamā pietura – Turaides iela. Pietura – Invalīdu iela.
aizkara kalpaka tilts. Studentu protes iela. Pietura, atmodas bulvāris, galapunkts, lūdzu izkāpiet.